Re, viss ēters ir te! Pazīstamais šauļu mākslinieks Kazis Bimba visbiežāk rada skulptūras no akmens. Arī pašlaik viņš strādā pie paliela akmens pieminekļa, taču nereti viņš rada arī mazas formas darbus. Miniatūras žanrs viņam ļoti patīk. Bimba piedalās Ziemassvētku miniatūru izstādē šauļos jau aptuveni 20 gadus, un šoreiz viņš radījis 3 darbus. Es šoreiz strādāju ar tādām vairāk mitoloģiskām tēmām. Kristus noņemšana no krusta, piemēram. Viens darbs ir arī par Ukrainas tēmu, Bučas notikumu, kas šokēja visus, visu pasauli, arī mani. Es mēģināju kaut ko tādu parādīt arī šajos darbos. Šogad šauļos rīkotā Ziemassvētku miniatūru izstāde svin jubileju, un pēc organizatoru domām dalībnieku un darbu skaits ir pārsteidzoši liels. Mēs jau šiandien nebe registrodami žmonės jau Jau šodien, reģistrējot cilvēkus, dažiem sakām, ka nebūs iespējas piedalīties, jo visus darbus nevarēsim izvietot. Tik daudz mākslinieku, 92 mākslinieki no visas Lietuvas. Pēc šīs ziņas saņemšanas viņi sūta un ved savus darbus. Tas nozīmē, ka viņiem ir interesanti. Miniatūras nenozīmē, ka darbi ir lētāki vai sliktāki. Mākslinieki jau ik pa laikam veido arī nelielas formas darbus. Izstādē piedalās gandrīz 100 mākslinieki, kas prezentē 260 mazās formas darbus. Tās ir dažādās tehnikās veidotas miniatūras, gleznas un grafikas, skulptūras, pat rotaļlietas. Šāda Ziemassvētku miniatūru izstāde, kas bez pārtraukuma notiek jau 30 gadus, ir vienīgā Lietuvā. Drīzumā izstādē jābūt atzītai par rekordisti un reģistrētai izcilu sasniegumu grāmatā. Taču Lietuvā miniatūras žanram neprognozē veiksmīgu nākotni. Žēl, tomēr jāsaka, ka Lietuvā tas izzūd. Kaut kādas izstādes notiek arī citur, ārpus laiptu galerijas, bet mūsu galerija ir viena no tām, kas saglabā šo tradīciju. Un tas ir ļoti labi, ka aizsargā, jo miniatūra māksliniekam ir izaicinājums. Šeit, kad es paskatījos uz mākslinieku atvestajiem darbiem, es priecājos, ka viņi tiek galā ar to izaicinājumu. Šķiet, cik gan no šīm krāsām var ietilpt cīktēlā, bet kad tu skaties pa mazajiem miniatūru lodziņiem, mazajām durtiņām, tu redzi pasauli šajos darbos. Miniatūru izstādē katru gadu tiek izvirzītas arī nominācijas izteiksmīgākajiem un interesantākajiem mazās formas darbiem. Šogad nomināciju ir 17. Izstāde šauļos Laipta galerijā būs apskatāma līdz janvāra sākumam.